Gadījās tā, kad atcēla lidojumu, bet nu ko gaidīsim? Pilnīgi nereāli šis viss ir. Tā ir pusnakts. Lidojums ir paracelts uz 1.30. Nu, redzēsim, būs vai nebūs kāds lidojums šodien. Ja nebūs, nu tā trešā opcija braukt ar mašīnu, ko darīt? Nu, spēle gribas paspēt, bet tas, ko gribu pateikt, man liekas aviācija mūsdienās ir vienkārši neparasti. Esmu laimīgi cilvēku atlidojuši, tā kā esmu skādiņu dzīvē veicās. Varšavā. Redzēsim, kā vēl tiksimies centram, bet nu būs jau labi. Gaidam taksi. Smagi ar visām pārcelšanām, atcelšanām, bet nu esam jau gatavi, teiksim, doties tālāk. 3.42 pēc Polijas laika un 4.42 pēc Latvijas laika. Esmu beidzot savā hostelītī, man liekas ļoti mājīgi, tad kā maz istaviņa guļam rajonā līdzīgi kā kodā Latvijas, un es nezinu, skaļi jau man te tiešais muguras ir kaimiņi, tā kā 3 stundu miegs, un ceram, ka 3 dienas lidoju uz Skopju, tas ir šodien, tā kā skatīsimies, man ļoti interesanti. Beidzot lidostu, labrīt! Lieliski! Cerēsim, ka nekas nesagādās problēmas nokļūšanas uz Latvijas izlases krakušana. Tās pozitīvās un bolu noskiņās. Fantastiskas ziņas. Lidmašīnai jau ir klāt. Aviācija. Man sāmā pasakas lidot nevarēšu, jo tā kā viņi neredz man biļeķi, nav informējuši Rīgas lotu, tā kā tiket office par to, ka tāda ir. Pēc tam esot overseats un nevarot dabūt no biļeķi. Pēc tam kaut 10 minūtes prācijā runāja un tagad es jums parādīšu, kā izskatās pārpārbūt lidoši, lai jūs saprotat. Viss tukšs. Aizmirk viss tukšs. Un redzēt arī pustukšs lidoši. Un arī priekšā tieši tā kāds. Man prosti nav ko elpot šeit, te ir vienkārši ļoti karsts. Nu, ļoti karsts, lai neteikt vairāk. Rumtūr. Skaisti. Ļoti ok pie Old Bazāra pašā centrā. Mīlīgi. Jā, dzīvoju šādā viesnīcā. Apkārtne šāda. Teica, ka centrs ir tur un Old Bazaars ir tās aizies un apsīties, kas tur darās. Uztaisīts no ietsargiem. Kādiem jautājums, kā es jūtos ļoti labi. Es jūtos tā kā nomest kāds 5 kg.
Rekur ir tribīna, kur ir pustukša, tagad pārtraukums, bet iziet, manuprāt, dzirdīja mani, jo neviens cits te vairāk nebļauju. Saskaitīju savu 12 pudeles, viskaut kur mētājos ir lejā. Tātad puslaikā 12 pudeles, tas ir 6 litri ūdens. Hurā! Hurā! Mums šodien uzvara! Hurā! Hurā! Mums šodien uzvara! Hurā! Hurā! Mums šodien! Bravo, momci, bravo! The man, the myth, the legend. Nu, Ginti, vajag intervijas varēs. Kādas sajūtas spēks ir? Nav vairāk spēka, vispār es nebrīdumē, ka es nokritīšu pa 39, tieši saulē, sejas, visa saulē, viss deg. Es domāju, ka esmu šo nodedzis. Būs labi šovakar nobalēšu kārtīgi Skopjā, es domāju, tā kā kārtīgi. Ko vietai teica, ka policists palīdzēja ar ūdeni kāds? Jā, man saika policija nesu ūdeni. Un kaut ko vietējā tu stāstīji, ka būs daži žopinīgs, bet es viņiem pateicu, lai viņiem jauka vakars, un man ir atjadonēts vietējais aizdīs mājās, jauns draugs, tā kā jā. Viss ceļi. Bravo, vamos! Konferences līgas drošība Makedonijā, ja kādam interesē. Policija pīpē, viņiem vispār dzīvē viss vienalga. Un jā, un mēs gaidām spēlētājs, un tā ir tā viens zona viens. How was the game, man? Super, the great. Congratulate RFC. Pēc 300 metriem pagriezieties pa labi. I'm Macedonian, but I like Latvia. You watch to basketball game, yeah? Yeah, I watch basketball game here. I watch European Championship younger press. For 20 years. I like Riga 3-4-3 basket. Yeah. My favorite player is Karelis Lasmanis. Wow, okay. I picture with him. And very good people. Nu jā, iesmērēsimies jau labi neizskatās. Ko es neesmu pateicis iepriekšējos videoklipos, kas viņiem tiešām ir ļoti, ļoti forši, jebkurās iekštelpās, jebkur, kur tu iesi, jebkurā mazākā veikalā, lielākā veikalā, viesnīcā. Jebkur pilnībā, tad uzreiz būs tiešām šie saucamie kondicionieri un tiešām jūties daudz labāk. Ļoti elegants lustrs ir. Mācība, kā izdzīvot puķēm. Skopje tiešām vecpilsēta un tās galvenās ielas ir ļoti skaistas un tās vēsturiskas un interesanti apstaigāties, bet izejot ārpus kaut nedaudz no centra, no ir diezgan traki. Saliņas starp lielajiem ceļiem, ļoti droši. Mašīna šeit un lielais krustojums. Drošība pirmajā vietā. Man viesnīcā piedāvāja mašīnu cīri. Nu, tie ir teorētiski pareiņā, ka tie ir 25 eiro tātad pa dienakti. Bet skatoties, kāda šeit ir braukšanas kultūra, es saprotu to, ka labāk to nedarīšu. Es biju Eiropā daudz kuram mašīnu, taču laikam šis ir viens no trakākajiem. Mēs pa Turcijā, Stambulā braucu ar mašīnu. Likās, ka tur bija traki brīžiem visām pīpināšanām. Tas standarts tās, par ko es jums stāstīju. Noejam bišķīt no centra un tiešām ļoti liela miskas, ļoti liela. Kursijas turpinājums, draugi. Negribu atlīdzi Maķeronijas slikta, bet tiešām neiztās labi. Starp citu, pēkšņi baigi bieži parādījās viens vīrietis manos videoklipos. Tas bija cilvēks, kas man bez maksas izlīdzēja, nogādāja man dažādās lokācijās. Tāpat arī bija, teiksim, tas stūks, jo te ļoti ir atkušana angļu valodā. Un bija tiešām kā atbalsts. Viņš satika viņu pie stadiona. Viņš bija rītīgs Latvijas fans, devās uz U20 B divīzijas spēlēm un viņam ļoti patīk 3-3 basketbols, kā Aras Lasmanis un tā tālāk. Un viņš nolēma nākpalīgi RFS atbalstīt. Viņš man nosēdēja arī visu spēles sektorām, bija baigi forši. Šādi visu laiku nākklāt un prasa naudu, vienkārši kafēnīcās un diezgan interesanti. Ko darīs tā dzīve? Pēc nākamajā dienā pēc uzvaras, vai ne, draugi? Smuki. Augļu pizza, ņem. Vakara pastaigas.
rīt. Šī tā diena, kad es došos jau lēnā garā māja uz Varšavu ar 15 stundu atkal pārsēšanos, bet jautot mājās, pamanīju, ka interesanti. Redzēju, kāda man bija interesanta aizskata. Es īstenībā neredzēju. Bordo un pa vidu balts Latvijas karokrās. Ļoti zīmīgs numariņš, manuprāt, un zīmīga vēsta. Pūkstens 12 pa dienu. Šobrīd dodos uz tirgu. Es nebiju paspējis aiziet līdz tam saucamiem galīgi vaciem tirgum, kur ir kaut kāds drēbes, augļi un tamlīdzīgi. Atšķīties, kas tur darās, jo man ir 3 stundas līdz manam transferam uz lidostu, tā kā, jā. Tirgus, īstais tirgus, kā redzēt. Kārtīgs latgalīts laibiņš. Nu, jūs mīlzīgs paviljons ar augļiem, dārziņiem, viss kaut ko. Viss kaut ko piedāvā, visi piedāvā baiglabās cenas. Kārtu pelīši, īstās jau smuki. Kārtīgi ultra šeit dzīvo. Viss nepieciešamais. Vēl bišķīt jāpagaida. Drīz jau došos pēc 40 minūtēm uz lidostu. Tiešām forši viesnīca, tiešām apritos sūdzēties, izņemot pa tādām, nu, mazajām brokastīm. Paskos par uzņemšanu un tad jau dodos uz lidostu, lidošu mājās. Cerams, ka bez aizsiešanās. Ok, aizgar reku manu mašīnīti, kuras atbrauc ļoti, ļoti forši transvers. Es jau to teicu pirmajā dienā, tik tiešām es no lidostu uz lidostu izmantoju tiešām kvalitīvu pakalpojumu, tāpēc, ka tur var garīties visādi. Internetā atrādu ļoti, ļoti forši un izdevīgi, manuprāt, 20 eiro par tādu pakalpojumu ar visu iekļaut ūdeni un tā tālāk un servisu. Ļoti cool. Nekad nebija domājis, ka vlogošu par futbolu, fanošanu, visu par to pašu, bet īstenībā ļoti interesanti pašam. Un jāsaka, arī tas, kas Twitterī, tas video aizgāja ļoti tālu. Tur šobrīd kopā jau vairāk nekā 200 tūkstoši skatījumus ar visiem ierakstiem. Diezgan interesanti, teiksim, tā situācija viens pats visā stadionā, bet nu ko darīt? Būs jāturpina vlogot, stāstīt, rādīt, ka Latvijā ir kultūra fanu dzīve, gan klubu līmenī, gan Latvijas mērogā. Tikai uz priekšu. Es nespēju iedomāties, ka tiešām pagaidām viss ir kā pat iedzina. Lidojums nav atcels, lidojums būs laikā un dosimies uz Varšavu. Tā kā tūlīties redzēs, kā mēs kāpsim lidmašīnā. Izstās, ka mēs lidosim šoreiz uz Varšavu. Patīkam pēdējiem doties uz lidmašīnu. Nomainīja no 2A uz 3A. Kāpšu kā pēdējais lidmašīnā kā karals. Nu, ko darīt? Beidzot, tomēr man kāds arī grib, jo esot nomainīties konfigurācija vispār manai biļetei. Un kad, lai es Varšavā lidostā noteikti aizēju pie lofta, lai viņi pārbauda, kas notiek ar manu biļeti. Tukša lidmašīna. Mazs lidos uz lielu. Domāju, ka nekas daudz nebūs no Varšavas šajā vlogā. Ja nu kāds aizsiešanās vienīgi tad, ja nu tomēr galvenais ir vienotīts. Galvenais ir Zeltvijā tik tā kā aiziet. Varšavas lidosta ļoti tūt centram un izvēlējos atkal tādu latvisku patriotisku viesnīcu. Un jāsaka tiešām paldies visiem, kas skatījās vlogu, paldies visiem, kas interesēja par manu ceļojumu. Paldies visiem par labiem vārdiem, varbūt arī par dažiem sliktiem vārdiem. Pieņemsim par to, kur bija pāri RFS fani. Nu, diezgan dārgs brauciens draugi izmaksā un ar visām viesnīcām vispār jāsareiķināja gan arī 700 eiro visi izgāja cauri. Ja. Nu, tad nu, nav tik iegli šo visu panest cauri. Un tie, kas vēlās, durvis ir atvērts, esam kopā RFS ģimenē, pievienojamies RFS faniem, ei.uz, šķērsvītra, RFS fani, aizpild anketu un ar tevi sazināsimies. Un vlog šo ir noslēgsies ar skaistu nostaišanos Rīgā. Čau visiem un paldies, ka skatījies. Peace!